Mūsdienās nomāgts garstāvoklis un nogurums ir labi pazīstams stāvoklis dažādu vecumu cilvēkiem. Ikdienā ar to ierasts cīnīties ar kafiju vai citu kofeīnu saturošu dzērienu. Īpašu popularitāti ir ieguvuši tā saucamie enerģētiskie dzērieni ar augstu kofeīnu, guaranas, kā arī cukuru un glikozes saturu. Pēdējos gados ir parādījušies zinātnieku un ārstu ziņojumi par nekontrolētu kofeīnu saturošu enerģijas dzērienu lietošanu, kas palielina sirds asinsvadu sistēmas un cukura diabēta saslimšanas risku. Tādēļ daudzās valstīs tiek ieviesti pasākumi klasisko enerģijas dzērienu ierobežošanai. Tomēr, ņemot vērā mūsdienu cilvēku ieradumus, ir jāmeklē risinājums. Inovatīvo biomedicīnas tehnoloģiju institūta zinātnieki ir izstrādājuši oriģinālu tonizējošo dzērienu Don't Sleep, kas nesatur kofeīnu un cukuru. Tas ir dabīgs dzēriens no ābolu sulas un auga ekstraktiem. Šobrīd ar Marka Resela pārstāvēto Šveices uzņēmumu Global Ingredients Supply Holding ir noslēgts jau partnerības līgums, kas veicinās Don't Sleep turpmāku izplatīšanu. Ņemot vērā šī produkta unikalitāti, tas jau ir izpelnījies atzinību starptautiskajā izstādē Ženēvā un jau tiek eksportēts uz vairākām pasaules valstīm. Latvijā šo produktu iespējams iegādāties Dus Statoil, Tirzniecības centrā Rimi un Fito Balt firmas veikalos. Don't Sleep ir tonizējošs dzēriens, kas palīdz novērst nogurumu, miegainību, kā arī nodrošina mundrumu un spēju veikt dažādas aktivitātes. Ik viens grib būt vesels un laimīgs. Sports un sabalansēts uzturs ir nedalāmas lietas, kuras tikai mijiedarbībā spēj dot vēlamo rezultātu. Nu, jebkurā gadījumā ir jānovērtē speciālistam gan katra cilvēka fiziskās aktivitātes līmenis, gan arī vielmaiņa dzīves stils. Šī te uzņemtās kalorāžu daudzums ir atkarīgs ne tikai no aktivitātes, arī no vecuma, dzīmuma un tā tālāk. Par uzturs speciālistu mācās 6 gadus. Tāpēc svarīgi dodoties uz vizīti pārliecināties par speciālistu izglītību. Mēs uzaicinātu arī pie sevis uz diagnostiku, jo šajā diagnostikā, ko veicam ar aparātu sensitīvi māgo, mēs īsā laika periodā varam uzzināt par to, kā funkcionē mūsu organisms. Līdz ar to mēs uzzināsim, kā strādā aizkuņa dziedzers, kā vairog dziedzers, kā darbojas visa mūsu gramošanas sistēma. Šī ir ļoti vienkārša, ērta metode. Nepilns pusotras stundas laikā jūs uzzināsiet visu par savu organismu. Un tad mēs varēsim stādīt plānu, kā turpmāk rīkoties, un arī konsultējoties ar uzturspeciālistu, veidot pareizi savu diētu. Mīļi, gaidām jūs mūsu medicīnas iestādē. Sīkāk informāciju var apskatīties mūsu mājaslapā vai arī pazvanīt pa tālruņiem. Tikas klimata ierasto apstākļu maiņa ir būtiski iemesli, kas varētu radīt diskomfortu organismam. Visbiežāk sastopamās slimības ārzemēs ir dažādas vēderkaitas. Viena no ierastākajām problēmām, ar ko saskars ceļotājs, ir akūta caureja. Enterol ir pretcaurējas līdzeklis, kas satura saharamicis bulārdijas sēnītes. To lieto akūtas infekciozes caurējas ārstēšanai pieaugušajiem un bērniem, antibiotiku terapijas izraisīta kolīta un caurējas ārstēšanai un profilaksei un karinātu zarnu sindroma ārstēšanai. Lai ceļojumos nerastos nepatīkami tādi starpgadījumi, iesakām paņemt līdzi enterolu, ko var lietot gan bērni, gan pieaugušie. Enterol novērš tādu mikroorganismu augšanu zarnu traktā, kas izraisa saslimšanas, kā arī ir spējīgs atjaunot bojāto zarnu mikroflooru un stimulē zarnu aizsargspēju. Muskuļu sāpes ir bieži sastopams sāpju veids, kas var skart vairāk kā vienu muskuli, kā arī muskuļu ieskaujošos mīkstos audus. Sāpes var skart arī muskuļiem pieguļošos saistaudus, saites, cīpslas un fascijas. Muskuļu sāpes visbiežāk novēro muguras, kakla un plecu rajonā. Dažkārt var novērot galvas sāpes, kas saistāmas ar muskuļu sasprindzinājumu un jutīgumu. Nu ir vesela rinda medikamentu, kas samazina šīs sāpes. Vien no tādiem ir gan ziedes, gan gēli, kas satura speciālas vielas, tas ir ibuprofens un diklofenaks, kuri samazina šo iekaisīgos procesu. Gēla priekšlosība ir tā, kad lietojot kā ziedi, viņš uzsūcās tieši tajā vietā, viņš atrodas, mēs uzziežam uz to vietu, kas sāp pirmkārt, tātad viņš ir tuvu sāpīgajai vietai,
samērā ātri uzsūcās, ir vielas, kas veicina tā preparātu uzsūkšanos, un efekts iestājās jau, nu, teiksim, pusstundas laikā varbūt tā apmēram. Ortofenagēls 50 mg satura lielāku devu diklofenaka, kas būs efektīvāks. Aptiekās šis ir vienīgais pieejamais diklofenaka gels ar šādu koncentrāciju. Ja asins spiediens ir virs 140/90, to nevajadzētu atstāt bez ievērības. Arī tad, ja ir laba pašsajūta un esat gados jauns. Asinsspiedienu vajadzētu mērīt vairākas reizes. Tagad ir iespēja mērīt asinsspiedienu arī daudzās aptiekās, kur pieejami sertificēti mēraparāti. Ideāli un mūsdienās pat obligāti, ja katrā mājā būtu pieejams asinsspiedienu mērītājs. Atklājot, ka asinsspiediens ir augstāks kā ieteicamais, vai notiek patstāvīgas spiediena svārstības, vēlams vērsties pie kardiologa, lai izvērtētu, kādu terapiju uzsākt. Bet tagad iepazīstieties – Omron M2. Tas ir automātisks asinsspiediena mērītājs uz augšdelma. Intelektuālā vadības tehnoloģija, IntelliSense, ātrs un ērts mērījums. Neregulāra sirds ritma indikators ļauj saņemt tikai ticamus rezultātus. Klīniski pārbaudīts garantijas laiks 5 gadi. Omron asinsspiediena mērītājs jūs varat iegādāties internetu veikalā healthstore.lv, kā arī tie pieejami aptiekās visā Latvijā. Vasaras brīvdienu virpulis ir iegriezies un šai mazliet bezrūpīgajā laikā noteikti nedrīkst aizmirst par veselību un profilaksi. Medicīnas centrā Puls 5 vienkopus ar speciālistu palīdzību varat būt gan profilaktiskus, gan diagnostikas, gan ārstēšanas pakalpojumus. Tāpēc es aicinātu visus iedzīvotājus pievērst īpašu uzmanību tādiem signāliem, kas nāk no tava organisma, ka kaut kas nav labi, ir SOS. Un tad ir jāsāk sev palīdzēt, pašam sev. Un tad ir jānāk uz Pulsu 5, jo Pulsā 5 ir unikāla iespēja veikt diagnostiku, ja vajag saņemt ambulatoru ārstēšanu, un tālāk tas pats ārsts, kas jūs ir izmeklējis, kas ar jums ir izrunājies, kur jūs jau vienreiz visu esat izstāstījis, ja ir nepieciešams, jums veiks ķirurģiskās manipulācijas vai ķirurģiskās operācijas. Terapija tas ir ne tikai ārsts, ne tikai nozīmētie medikamenti. Tas ir terapija, tas ir tas, ko es daru arī pats priekš sevis. Nozīmē, piesakos uz ārstniecisko fizkultūru. Bieži vien ārsts nozīmē, bet mēs jau neklausam, neejam, nerūpējamies. Ārstnieciskā fizkultūra, fizioterapeita konsultācijas, ergoterapeita konsultācijas, fizikālā medicīna. Sievietes, atcerieties par krūšu veselību. Pulsā ir viena no retajām vietām, kur pats sākums ir saruna ar ārstu, un tev ir ar rokām jāizmeklē, it kā rokām jāizmeklē krūts, jākonstatē, ir patoloģija, nav patoloģija, ir mezgliņš, nav mezgliņš vai sabiezējums. Tad to mums dara ar lampu, ko vizualizē, un tu redzi, ir tādas krūts lampa, estētiski, ļoti informatīvi, kur pārbauda krūts. Labi iespēja, ko piedāvā Puls 5, ir klienta karte – Bonus Medical. Ko var iegādāties katrā reģistratūrā, maksā viņa €0,42 uz gadu. Ko dod šī karte? Šī karte ir domāta maksas pakalpojumiem. Lūk, šī karte piedāvā dažādas atlaides uz maksas pakalpojumiem. Saņemot karti, līdz nāk arī bukletiņš, kur tas tiek viss aprakstīts un izstāstīts, kur jūs ko varat izdarīt. Sekojiet līdz arī akcijām mājaslapā puls5.lv. Kroniska venoza mazspēja sākas diezgan nemanāmi ar subjektīviem simptomiem, kuras pacients kājās var sajust dienas beigās – smaguma sajūta, tirpšana, sāpīgs nogurums. Šie simptomi norāda, ka slimība ir sākotnējā stadijā, kad vēl nav redzama vai taustām varikoz vēnu. Pārbaudot asins analīzes, izdarot nieru ultrasonogrāfijas, kardiogrammas, konsultēties ar kardiologu, mēs varam novērtēt sirds stāvokli. Nodoties pie flebologa, ar aparāta palīdzību mēs izsekojam vēnu gaitai, vai nav trombozes, vai darbojas vārstulīši pareizi. Un tad mēs varam uz to secinājumu balstoties, mēs varam nozīmēt terapiju. Franču ražotājs Inotek piedāvā flebodija – medikamentu, kas atvieglos ikdienu. Gatavot šis medikaments ir no citrusa augļu mizām. Un šeit ražotājs ir koncentrējis šo labo vielu diosmīnu, kas ir apelsīna mizās, un radīs medikamentu, kas palīdz situācijās, kad ir vēnoza mazspēja, akūta hemoroidāla krīze, limfas sistēmas mazspēja,
Vai kā papildu terapiju var izmantot medikamentu arī kapilāru trauslumu gadījumā? Medikaments Flebodija ātri samazina akūtu hemoroīdu iekaisuma simptomus, atvieglo sāpes, samazina dedzināšanu, aptur asiņošanu jau 3 dienās. Biežāk, ja cilvēki jūt hroniskas venozes mazspējas simptomus, ja kam smagums sajūta kājās, ja kuru var pavadīt tūska, ja kuru var pavadīt tāds tā kā krampju sajūtas kājās, ja. Un, protams, klasiskais sāsinājuma brīdis, ja hroniskai venozes mazspējai, tas ir vasara, ja. Tūsku kājās iespējams mazināt, pielietojot jau sen zināmo medikamentu – troksevazīnu, kas palīdzēs gan asinsrites uzlabošanai, gan arī pret asins izplūdumiem uz ādas. Preparāts sen zināms, sen pielietojams, ja viņam arī ir vesela virkne arī pētījumi zinātniski, ja, kas apliecināja viņa efektivitāti. Tā kā dažreiz zinot, ja, ka tā problēma ja, ik pa brītiņam parādās, ja cilvēkam nav jāsagaida brīdis, ja, ka tie klīniski simptomi sāk par saviem dot zināt, ja, bet jau laicīgi jāsāk viņš lietot. Troksevazīns pieejams gan gēla veidā, gan arī kapsulās. Lietot smērs jau tieši tā gēla forma un paralēli arī perorālā terapija lietoja iekšķīgi kapsulas. Ja. Tā kā tā ir kombinētāja terapija, protams, efektivitāte ja, un stabilitāte būs izteiktāka nekā lietojot kādu preparātu tikai vienā formā. Nekadā gadījumā nedrīkst lietot nekādas gēla formas, tādā gadījumā, ja ir atvērta jeb neārstēta trofiskā čūla. Rūpējoties par pēdām un nagiem, vasaras aptieciņā noteikti vajadzētu iekļaut aerosolu Amikos, kurš ražots tepat Latvijā. Lūk ir Amikos aerosols, aerosols, kurš iznīcina sēnītes un baktērijas. Tātad viņam ir pretsēnīšu un antibakteriāls efekts. Tā pamatgrupa, kur viņš tiek pielietots, ir pēdu aprūpē pie svīstošām, mitrojošām pēdām. Ja ir šāds, rodās šāds nepatīkams aromāts, cilvēki, kas bieži uzturās apavos, kas neelpo, ja, tur parādās šī nelabvēlīgā flora, savairojās dažādas sēnītes, baktērijas. Tad, lai ar tām cīnītos, var ļoti labi izmantot šo aerosolu Amikos. Tad viņam ir antibakteriāls un precēnīšu efekts, kā rezultātā arī samazinās svīšana un nepatīkamais aromāts. Vēl ar viņu var iepūst arī apavos, lai dezinficētu apavos, to dara vakaros, lai līdz rītam viņu izžūtu. Bet arī dažādas citas ādas sēnīšu un bakteriālas infekcijas var tikt aprūpētas ar šo līdzekli. Piemēram, nagu sēnīšu infekcijas gadījumos, protams, kad tiek lietoti pamatā tabletētie preparāti, ja, bet ir viena daļa cilvēka, kas dažādi apsvērumi pēc šīs tabletes nevar lietot, tad viņi var palīdzēt sev, izmantojot šo aerosolu. Protams, ka tas tad ir jālieto ilgstoši, 2 reizes dienā. Amikos ir arī, mēs piedāvājam šādā mazā iepakojumā. Tas ir pietiekošs pie dažādām šādām pirkstarpu plīsuma problēmām un kāju svīšanas problēmām, ja tas ir tāds īslaicīgi. Ja? Tāds mazāks iepakojums, ko arī ērti var paņemt līdz. Ir cevišķi, kā mēs runājam par šo profilaktisko apstrādi pirms sabiedrisku publisku vietu apmeklējumu, kur ir paaugstināts risks, ka varētu būt šīs te sēnītes. Ja? Tātad šo ir ļoti ērti ielikt somiņā un paņemt līdz un tādā veidā nodrošināties. Ja? Amikos – veselām pēdām un nagiem. Vīriešu auglību ietekmē gan ģenētika, gan stress, dzīves stila maiņa un ēšanas paradumi. Es ieteiktu vīriešiem varbūt arī aktīvāk iesaistīties tajā neauglības problēmas risināšanā, tie ir tieši pāri attiecībās, jo lielā daļā gadījumu no viņa puses būtu jādomā tikai tā spermogramma un jāatnāk aprunāties pie ārsta un ārsts viņu apskatītu, un tad jau lielā daļā gadījumu mēs varētu noskaidrot, vai tur ir kaut kādi iemesli, kas varētu kavēt auglību, jeb nē. Bet līdz šim pagaidām tomēr ir, ka tā iniciatīva nāk pamatā no sievietes, un kad ļoti bieži sieviete tiek ilgstoši izmeklēta un tikai tad atcerās, ka ir tas otrs nu, cilvēks, no kā arī atkarīgs ir tas grūtniecības iestāšanās, nu, veiksmi grūtniecības iestāšanās.
Turpinājumā mēs pastāstīsim par speciālas medicīniskās nozīmes pārtikas produktu auglības globulu vīriešiem – Profertil. Pazīstam zinātnieki jau ir individuāli izpētījuši un raksturojuši daudzas vielas, kuras ir vitāli svarīgas optimālai spermatogenēzei. Unikāla Profertil formula ar tās sastāvā esošajām vielām radīta saskaņā ar zinātnisko pētījumu un izmēģinājumu rezultātiem un pierādīta klinisko pētījumu laikā. Profertil produkts speciāli radīts spermas kvalitātes un vīriešu auglības uzlabošanai. Tā sastāvā ir L-karnitīns, L-arginīns, kofermens, vitamīns E, cinks, folskābe, glutatīns un selēns. Tas ielieto divas kapsules dienā. Pētījuma rezultāti ir parādījuši, ka Profertil sastāvā esošo vielu lietošanas iedarbība izpaudās no ievērojamas spermas kvalitātes uzlabošanās līdz pilnīgi normālai spermogrammai. Problēma, par kuru vīrieši nav spējīgi brīvi runāt un no kuras ciešas vairāk, ir saistīta ar prostatu. Parasti jau runā par vīriešiem pēc 40 gadiem. Ja mēs skatāmies tīri, nu, teiksim, histoloģiski izmeklējot, ja audus skatītu mēs ar mikroskopu, tad varbūt pirmās pazīmes dažiem līdz 10% var atrast jau pēc 30 gadu vecuma, bet savukārt, ja to paši izdarīs vecākā, nu, teiksim, vīriešu grupā, pēc 60 gadu vecumā, tad tas jau būs 50% atklās to labdabīgu prostatas hiperplāziju, taudu palielināšanos. Latvijā izstrādāts un ražots preparāts prostamīns efektīvi normalizē priekšdziedzēru funkcijas, samazina prostatas lielumu, palielina urīnu plūsmu un laika intervālu starp urinācijām. Kapsulu regulāri lietošana uzlabo arī vīriešu seksuālo veselību. Vīriešu veselībai mūsu aptieka piedāvā preparātu prostamīns. Prostamīns ir dabas vielu, vitamīnu un minerālu kompleks prostatas veselībai. Kapsulas komponenti ir no seniem laikiem tautas medicīnā lietotu augu ekstrakti, piemēram, sabalu palmu un ķirbu sēklu ekstrakts. Šo augu efektivitāte ir pozitīvi novērtēta daudzos pētījumos. Prostamīns satur arī vīriešu seksuālai veselībai nepieciešamo vitamīnu E, un cinku, kas tiek bieži dēvēts par vīriešu elementu.